Tālus uz šķēpos dalībnieki dažādās vecuma grupās cīnījās par godalgotām vietām un veiksmīgiem sezonas sākuma startiem visas dienas garumā. Sacensības sākās ar jaunākajiem sportistiem U16, U18 un U20 grupās. Jaunieši atzīst, ka sacensības bijušas nopietnas, cīņa saspringta, ir tīpaši starp vecākajiem sportistiem un nereti rezultāti izmainījās pēdējos metros. Tiesa gan sīvas sacensības, pagaidām es esmu otrajā vietā un šitā diezgan lielas vietas. Teikšu godīgi. Svaigā gaisā vējš arī īsti nepūš pretī labu laikapstākļu. Un samērā liela konkurence, bet es domāju, ka varētu pedestāli tikt. U16 grupā labāko rezultātu uzrādīja Gustavs Sniedze ar 44,14 metriem. Jauniešu konkurencē U18 uzvarēja Matīs Kaudze ar 64,18 metriem un Elza Lāsdiņa ar 44,56 metriem, toties Laura Sindija Bārena ar 40,72 metriem guva uzvaru junioru U20 grupā. Nu, rezultāti var būt tās nu, sieviešu un vīriešu grupās. Es cerēju, ka būs augstāki, ja, bet nu, visumā priekš sezonas sākuma, es domāju, ka normāli viņiem viss vēl priekšā. Sacensību kulminācija ir tuvojoties vakarpusē, kad Talsu šķēpos par atbalstītāju un Talsu novada sarūpētajām balvām cīnās Latvijas labākie šķēpmetēji un starptautiskie dalībnieki. Sportisti par saviem sasniegumiem gan izsakās pieticīgi, tomēr cīņa par uzvaru bija spraiga un rezultāti mainījās līdz pat pēdējiem metieniem. Vīriešu konkurencē uzvaru ar 79,04 metriem izcīnīja Gatis Čakš, otro vietu izraujoties pēdējām metienā ar 78,53 metriem ieguva Patriks Gailums, atstājot sacensību līderi, mainieku Rolandu Štrobinderu trešajā vietā ar 77,18 metriem. Šis pats trio, tikai citādā kārtībā, dalīja goda piedestālu arī pagājušajā gadā. Kā redzējām, neko labi baigi šodien nerādīt, tāpēc es pēdējo metienu varbūt drusciņ kaut ko varēju sagrabināt, bet nu, nevarēju šodien samest. Pats vainīgs. Varētu teikt, tehniskā ziņā slikti. Es vēl neesmu varbūt gatavs nostabilizēt savu tehniku, lai es varētu stabili mest pie 80 metriem. Ir jau labi, mēs esam trīs latvieši, kas ir top 36 pasaulē un ir ko plēsties savā starpā. Arī sievietēm sacensība bija spraiga. Uzvaru ar 58,23 metriem un jau ar pirmo metienu izraujoties vadībā guva Līna Mūze. Otrajā vietā atstājot Latvijas rekordisti un mainieci Madru Palamēku ar 57,48 metriem. Trešajā vietā ierindojās itāļu sportiste Sārija Maija ar 55,85 metrus tālu mestu šķēpu. Tals ir vieta, kur vienmēr grib atgriezties un vienmēr gribu mest labāk. Šogad diemžēl nesanāca. Pati zinu savus kļūdus, kāpēc tas nesanāca. Ejam tālāk, izlabojam kļūdus un skatāmies nākamo maču tā kā virzienā. Jā. Talsu šķēpos piedalījās sportisti no Itālijas, Lielbritānijas un Dienvidāfrikas. Pirmā reize sacensībās Eiropā bija Dienvidāfrikas sportistam Dovam Smitam, kurš šoreiz ierindojās 4. Vietā, tomēr slavens kļuva ar ko citu. Sportista mestais šķēps aizlidoja skatītāju virzienā. I'm just very glad no one got hit on the last throw, but it was a good competition. I hope for a little bit more, but fourth place is okay. Šāds notikums šķēpmešanas pasaulē notiek ļoti reti, kā saka, reize no miljona. Sacensību organizatori ziņo, ka šķēps kritis 17 metrus no sektora, lielajā laukumā tas būtu piezemējies uz skrejceļa. Manā dzīvē es neesmu redzējis neko tādu, ja, bet... Nu, laimīgi, ka tā viss beidzās, bet nu, tas tā bišķiņ kaut kā man nesaprotam, jo profesionāli šķēpmetēji, teiksim, nu, tā kļūdīties nevar. Ir sektors pietiekam plats un tur var jātrāpt, bet nu, šoreiz bija tā, ka nu, augsts kā aizpaliek. Jā. Sacensības šogad vēroja krietnes skatītāju un atbalstītāju pulks un arī organizatori atzīst, ka priecājas par skatītājiem, jo tieši fanu atbalsts esot liela daļa no sportistu sasnieguma. Tie Volanda, Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.